Vienai no Latvijas galvenajām prioritātēm ir jābūt valsts aizsardzības spējas stiprināšanai gan militārajā sfērā, gan civilajā aizsardzībā. Tā šodien, iepazīstinot Saeimu ar pagājušā gada darba rezultātiem, uzsvēra valsts kontrolieris Rolands Irklis. Valsts kontrole šogad iecerējusi veikt plašu revīziju Nacionālajos bruņotajos spēkos. Un turpina Madara Līcīte. Mūsu aizsardzības spējas nav atkarīgas tikai no karavīru skaita. Tiem ir jābūt labi apgādātiem, ekipētiem un pēdušiem. Valsts kontrole šobrīd vērtē armijas pārtikas loģistikas iepirkumu un par rezultātiem plāno informēt pēc dažām nedēļām. Savukārt vasarā plānot sākt visapverošu revīziju par aizsardzības resoru iepirkumu un apgādes sistēmu. Diemžēl pēdējā laika notikums saistībā ar pārtikas loģistikas iepirkumu ir raisījuši jautājums par to, vai esošā nodrošinājuma un iepirkumu sistēma aizsardzības resorā spēja sasniegt labākos rezultātus par labākajām izmaksām. Irklis uzsvēra, ka arī civilās aizsardzības sistēmai ir jābūt spējīgai nodrošināt vajadzīgo pasākumu kopumu, gan militāru apdraudējumu, gan dabas un cilvēku izraisītu katastrofu gadījumos. Lai mēs kā valsts un sabiedrība būtu gatavi krīzēm, nepietiks tikai ar labi sagatavotiem plāniem. Gan paši plāni, gan iesaistīto pušu gatavība tos pildīt krīzes situācijās ir regulāri jātestē mācībās. Diemžēl pēdējās visaptverošās civilās aizsardzības mācības Latvijā ir notikušas vien 2016. Gadā. Debatēs vairāki deputāti aicināja vairāk uzmanības veltīt iekšējās drošības stiprināšanai. Šobrīd mums ir jāskatās konceptuāli, kā uzlabot mūsu valsts iekšējo drošību. Jo jūs varat ticēt vai neticēt, mēs esam katastrofas priekšā. Man liekas, tas ir tiešām ļoti vērtīgi paskatīties no malas, kas... ko ir valsts kontrole skatījusies, cik labi mēs veidojam savas politikas. Valsts kontrole uzsver, ka tās mērķis ir caur revīzijām un ieteikumiem sekmēt Latvijas attīstību un izaugsmi tajās jomās, kur sasniegums līdz šim nav bijis tik labs. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.